Labrīt! Marta pirmā dekāde paskrējusi nemanot un pārspēta 12 siltuma rekorda. Augstākā gaisa temperatūra tika reģistrēta pašā mēneša sākumā gan Liepājā, gan arī Rucavā, kur gaisa iesa līdz 12,8 grādiem. Uz dekādes izskaņu gan kļuva nedaudz vēsāks un Daugavpilī gaisa temperatūra pazeminājās līdz mīnus 7 līdz mīnus 9,1 grādam. Bet kopumā šīs te pirmās marta 10 dienas ir bijušas ļoti sausas un vienīgi Kolkā nokrišņu daudzums ir sasniedzis 1 milimetru. Un, protams, laiks bija saulains, mākoņu bija maz un cilvēki steidza baudīt dabu un arī iemūžināt jau pirmos pavasara vēstnešus. Un, protams, tās ir sniegpulkstenītes, vizbulītes, kādam izdevies noķert pat bizbizmārīti un kokos ir parādījušies jau pumpuri. Nu, cerams jau, ka drīz tie pumpuri arī sprāks vaļā un sajutīsim un redzēsim dabā vairāk zaļuma. Bet siltums gan tāds lielāks būs jūtams līdz sestdienai, bet svētdien jau temperatūra atkal nedaudz pazemināsies. Bet jebkurā gadījumā šajā rītā jau ir krietni siltāk nekā bijis vakar. Gaisa temperatūra lielākoties svārstās ap 0 plus 2 grādiem. Nokrišņi nav novērojami, bet mākoņu ir daudz. Arī diena būs pelēcīga, debesis būtiski neskaidrosies, tikai dažviet pa kādai lietuspilei nopilēs un gaisa temperatūra šodien Latvijā sasniegs plus 1 plus 6 grādus. Rīgā gaisa iesils līdz plus 5 plus 6 grādiem, arī galvaspilsētā būs vairāk mākoņu, bet lietu tie nenesīs. Savukārt turpmākajās dienās kļūs arvien siltāks un arī nakts stundās termometrs stabiņš zem 0 grādiem vairs nenoslīdēs. Ceturtdienas naktī 0 plus 3 grādi, dienā plus 5 plus 9 grādi. Un nedaudz pastiprināsies arī vējš. Šur tur sagaidīsim sīkus nokrišņus. Tuvojoties nedēļas izskaņai, nokrišņu gan būs vairāk, tie skars plašākas teritorijas. Naktī vietām austrumos vēl mīnus 1, bet citvē temperatūra no 0 līdz plus 7 grādiem. Savukārt dienā pavasarīgi silts, jo gaisa temperatūra sasniegs plus 8 plus 13 grādus. Un kā jau minēju, tad siltumu Latvijā sajutīsim līdz pat sestdienai, bet svētdien gaisa temperatūra pakāpeniski pazemināsies. Un ļoti iespējams, ka jaunedēļ brīžiem lietum pievienosies arī kāda slapja sniega pārsla.